20. un 21. maijā bērnus un arī, protams, viņu vecākus uz izrādēm princeses mūzikas dārguma lāda aicina princese Mija. Nu jā, un viņa atveidos talentīgā dziedātāja Signe Aizapiete. Jā, Mija un multfilmu varoņi mudinās bērnus un varbūt arī vecākus jau apgūt mūzikā, bet kā šos muzikālajos valgos ir plānots ievilināt un kā tas viss tiks darīts. Par to mēs veicāsim šodien gan Signe Aizupiete pie mums, gan arī producents Jānis Ķirsis. Labrīt! Labrīt! Nav bieži mums viesos īstas princeses, vai ne? Nu, tas, labrīt! Jā, tev vajadzēja kaut kā tā glaunāk ar paklunīšanos. Kas tas būs īsti? Izrāde vai tāds varbūt, kā saka, workshops, jā, latviski sakot, seminārs, darbnīca bērniem? Kāds tas žanrs vairāk iznāk? Nu, vispirms jāsaka, ka mums jābūt ir lepniem un ar lielu sajūsu, un faktiski mēs arī dodamies pie bērniem un vecākiem un ģimenēm ar stāstu par to, ka mums beidzot ir īsta princese Latvijā, un kura iepriecina bērnus, kur izglīto bērnus, un tas arī ir mūsu uzdevums, gan princeses, gan arī visas radošās skolēniem LV platformas komandas galvenais uzdevums ir izglītot bērnus par mūziku, par mākslu, un tas viss caur šo te, manuprāt, ļoti izdevušos brīnišķīgo izrādi. Par ko tad īsti princese izglītos? Ko stāstīs? Ko mācīs? Jā, nu princese ir ieradusies no mūzikas karnevāls kopā ar savu brīnumu dārgumu lādi, kurā iekšā ir visas labās lietas no mūzikas karnevāls. Un kas tad tur būs, to jau mēs redzēsim izrādā, bet es varu pateikt, ka mani labākie draugi ir minors, mažors, dažādas dziesmas, deja spēles, rotaļas un pat operas spoks. Tie labākie draugi, spoks varbūt arī, bet tie draugi mažos minors, tie tēli reāli aptaustāmi? Vai? Tie visi slēpjas manā lādē. Un mūsu uzdevums būs lādi atvērt un atklāt tās noslēpumu. Kopā darbošanās? Kopā darbošanās ar bērniem, jā. Aha, es viņu sauc par draugiem. Iesaista tiešām visai pamatīgi domāt. Es domāju par to, nu to, Jāni, varbūt arī saprot, ka skolas somas dažādi izglītojošie koncertu lekciju cikli arī tev nav jaunums. Vai šajā gadījumā tas ir arī tāds vairāk, nu tiešām burtiski uz sākumu? Vai pat pirmskolas izglītošana vērsts pasākums vairāk nekā izklaidējoši? Jā, nu tajā brīdī, kad mēs šo izrādi kopā ar režisoru un scenāriju autoru Dacu Micānu Zālīti radījām šo izrādi sākotnēji, tā bija paredzēta mācību iestādēm. Un pēc tās milzīgās atsaucības un pēc tām labajām atsauksmēm mēs sapratām, nu, ka tas ir jārada plašākai sabiedrībai pieejams, un tāpēc arī kultūra telpā Auss 20. un 21. maijā varēs to šo izrādi redzēt tik viens. Un tas ir tas, nu, faktiski tā motivācija no, gan no pedagogiem, gan no bērniem, kas jau to izrādi ir redzējuši skolās, nu, bija sajūta, ka tam ir jābūt. Tam ir jābūt redzama. Cik skolās princeses paspēja paciemoties? Man liekas, ka kopā pa šo gadu būs jau, nu, simtam būs pāri. Mm-hmm. Un ko skolēni teica? Skolēni bija sajūsmā. Un varētu teikt, varbūt vecāki varētu domāt, ka šī izrāda, nu kā princese vairāk domāt meitenēm. Tomēr ne, puiši ir tie lielākie uzdevumi risinātāji. Jā, tā kā princese atnāk, nu tur vispār viskust uzreiz var pilnīgi skatāt. Kā ir ar dziesmu pazīstamību? Es varu jau pačukstēt tas, ko mēs drīz dzirdēsim, tas būs kaut kas ļoti dzirdēts arī, jā, pazīstams, bet kopumā tas ir viss tas, kas, tas ir tur manīts, vai būs arī jauna lieta. Jā, kopumā ļoti daudz dažādas dziesmas, ir arī dažādi žanri, tāpēc ka mūzika ir ļoti krāsaina un ļoti tāda plaša, tāpēc būs gan dziesmas no roka repertuāra, no hip-hopa kaut kas, arī oriģināla dziesmas, latviešu tautas dziesmas, kā arī, protams, mūsu dižgaru dziesmas no repertuāra Zigmāra Liepiņa, Valda Pūsas. Un tas viss vienā izrādē? Un viss vienā izrādē. Nu, masa izrādes priekšskanis, ja, šobrīd rīt panorāmā. Lūdzu, aiziet! Do ir do, kas vienmēr dod, re, kā saule pamalē. Mi, kā mīlestība skan, fa, kā fantāzija man. So, tos labais solījums, la, kā patīk dzienāt mums. Si, kā saule debesīs, un tad vēlreiz lielais do.
jaunais izrādēs? Mēs dārgumu meklēsim, jo mūzikā ir tik daudz lietu, kas visus rada mums lielu prieku. Aha, aha, oliņ, boliņ, džēpiņ, rēpiņ, kāj, bēj, bums. Oliņ, boliņ, džēpiņ, rēpiņ, kāj, bēj, bums. Oliņ, boliņ, džēpiņ, rēpiņ, kāj, bēj, bums. Oliņ, boliņ, džēpiņ, rēpiņ, kāj, bēj. Par notiņām mēs mācīsimies, bet kopā arī pasmiesimies. Nāk vasarā un drīz būs. Paldies, paldies. Princese Mijā, Signe Aizupiete un Jānis Čirsis. Lūk, te mums pa vidu. Paldies. Paldies jums. Paldies, es tikšanos. Tātad, nu jā, jau pavisam drīz. Tiek. No 19.